Par to, ka Andrejam Spridzenam būtu paskastīšu firma kādā attālā salā, kaut kur ļoti tālu prom, tā riktīgi necaurskatāma, riktīgi noslēpta, nomaskaita un varbūt arī daudz slāņa, zini, ka viena paskastīšu firma tur vienā salā, tad kaut kur pavisam citā salā ir cita paskastīšu firma, un Spridzenam pieder tā viena firma, un tad tā otra firma pieder tai pirmajai firmai, un tā tālāk, tas daudz slāņainais, to īpaši Latvijas velns, nu mums viecējies, Lucifer Lembergs vai nu tas tur, kur viņš tur ar naftu ņemās, jā. Viņš ir ieteicis, ka tā vajag darīt, ka tas ir labas politikas piemērs, ka vajag daudz slāņaini taisīt, vajag schemot un zakt, un drošāk ir nevis vienu paskastīšu firmu, uzreiz uz sevi ņem, bet paņemt vienu, un tad tai pieder cita, un tad vēl vienu. Reāli bija pat video, kur Ventspilī tika atvērta kaut kāda jauna rūpniecības iestāde, un viņi ražoja daudz slāņainus iepakojumu materiālus, tādus vēl apdrukātus. Un Velns pa to stāstīja, un viņš reāli ar kvēlu un iedvesmu stāstīja. Viņa atsniņas mazliet tā ir, kā lai saka, iemirdzās. Es to video skatoties sapratu. Šitais cilvēks ar daudz slāņainām lietām, zin lietas viņš. Viņš ar daudz slāņainām lietām ir daudz pieredzes guvis, un viņš, protams, ļoti pozitīvi vērtē, ka viņam tur kaut kas daudz slāņainis atkal Ventspilī būs. Un daudz slāņainība, tas Lembergam nav svešams. Daudz slāņains. Jo viss tas tranzīta naftas biznes, caur kuru viņš arī ir iegūs tādu kā, samērā cildinošu titulu, tranzīta naftas bandīts numur viens, jo tik daudz no tranzīta naftas sazadzies kā Lembergs, Latvijā nav neviens, to viņš ir tiešām arī iegūs, tāpēc jo viņš jau inovatīvi un uz priekšu skatoties 90. Jau toreiz zināja, kā vajag tur daudz slāņaini tās paskastītas, kur tur kura sala labāka, kur tur likumi labāki, kā tur vajag darīt, kuru juristu tur vajag. To viņš visu zināja. Protams, cik tur tie slāņi ir un kā tās visas firmas tur tajos slāņos sauc, to es tik sīki nezinu. Bet ko es zinu, ir tas, kad tas nav bijis godīgs biznes. Ka Lembergs tās visas lielās bagātības, kas viņam ir, tos visas miljonus nav nopelnījis godīgā ceļā, bet gan ar nekrietnīgām zādzībām, valsts izzakšanu, korupciju, sēmošanu, oktagošanu un visu kaut ko citu slikt. Daudz slāņēts. Tomēr oktagošana, sēmošana un zakšana tagad sasniegosi vismaz priekš Dobeles izsaimniekotāju tādu pavisam jaunu līmeni, jo viņš... Tas nozīmē, ka viņam tagad ir īpaši tāda laba un samērā tuva pieeja tranzīta naftas bandītam numur viens, un tagad visādi dēmoni un vēli var baigi čupoties un kopā darīties un šiverēties. Un, protams, arī LZS priekšādātājs Augusts Brigmanis cenšas visādi nomaskēties un izlikties, ka viņš ir tur baigi latviskais un ka viņš tur ar komunismu un visādiem saskaņiešiem un ždanokām tur nemaisās. Bet tā nav, jo viņš ir agrāk komunistiskajā partijā bijis. Ja? Un viņš tur nebija tāds kaut kāds pavisam mas aizmugurē sēdošs puišels, kurš tur varbūt bija sasniedz 18 gadu vecumu, jau varbūt jaunības dūlumā tur pat cik vēl nebija internets un tā nejauši tur ir ieklupis iekšā. Nē, viņš tur ir ieņēmis samērā vadošu samats. Viņš tur nav nekāds sniegs bijis. Un
Tāpēc es domāju, ka Augusts Brigmans un viņa eksistence kā tāda un viņa pārvēlēšana kārtējo reizi, proti 8. aprīlī par LZS galveno šefu, pierāda pavisam skaidri, ka viņi, proti LZS, ir mēskāti komunistiskās partijas biedri, kuri vēl ar vienu domā. Un padomu laikos bija tā, tas, kas mācēja kukulu dot un kaut kā sarunāt, un bija korupts, tam gāja labāk. Jo bija visur vienādas cenas, un bija plāna ekonomija, un bieži veiklā mantas trūka, bija tāda sistēma, kad arī zem lentes lika, un tas, kurš mācēja tur kaut kā tā pienāpās parunāties, un kaut kādu pretiesisku labumu dot tai pārdevējai, vai tai, nu, atbildīgajai personai, kuru izliem par to, kurš dabū un kaut ko, kurš ne. Tas drīzāk bija spējīgs tikt pie tās mantas, tas ilgtermiņā labāk dzīvo, un tad šurp, turp, to korupciju tā ņemoties, varēja tikt pat priekš komunismi, PSRS līmiņam. Komunisms reāls viņiem nebija, viņiem bija sociālisms un arī vēl švaks sociālisms, bet, nu, PSRS viņiem bija. Un tur bija tā, ka labs priekšnieks bija tas, kurš bija korupts. Un, protams, arī pats Velns ir bijis komunistiskajā partijā. Un tur ir ņēmies un šiverēs. Un visas tās sliktās pieredzes, visas tās sliktās iemiņas, tās viņš nav aizmirsis. Bet gan pilnās parāja tālāk pielietojas un nonācis pie milzīgi lielām bagātībām. Un, protams, tagad dzīvo zaļi, jo kas viņam nekaiš. Prezidents ZZS, ministra prezidents ZZS, un viņš var savu pozīciju kā galvenais lēmējs valstī faktiski stabilizēt. Bet es esmu pirāts, es no viņa nebaidos, un es viņu visādos vārtos saucu gan pa Valnu, gan pa Latvijas Valnu, gan pa Luciferu Lembergu, gan pa tranzītu naftas bandītu numur viens, un man viena nauda vai mani cietumā sēdina vai šauj nost, vai man kaut kas slikts notiek. Man vienalga, es tik un tā darīšu tā, kā es gribu.